Valsts mežzinātnes institūts Silava ir nozīmīgākais Latvijas meža resursu uzskaits realizētājs valstī. Tas nozīmē, ka ir saskaitīti koki, noteikts meža vecums un izmērītas teritorijas. Precīzi savāktie dati pētniekiem ļauj secināt, ka meža platības Latvijā nesamazinās, bet pat nedaudz pieaug. Monitorings ir pēc savas būtības, tā ir informācijas iegūs sistēma ar zinātniskām metodēm. Informāciju par mežu Latvijā mēs varam iegūt divos veidos. Viens ir tas, ka mēs braucam piemēram ar automašīnu pa ceļu, un tad vērojam, nu, ceļa malā kaut ko tu redz, kāds kaut ko neredz. Un otrs ir tad, ja meža izmēra detāli precīzi ar milimetru precizitāti un šo darbu veids atkārtoti. Un mūsu darba ietvaros meža institūtā Silava tiek veidoti 16 tūkstoši parauglaukumi. Tātad visi Latvijas teritorija ir pārklāta ar šādu parauglaukumu tīklu, un katrs no šiem parauglaukumiem tiek apmeklēts reizi 5 gados. Parauglaukums ir tāds 500 kvadrātmetri liels aplis, un katrā šajā aplī tiek uzmērīts katrs koks. Tātad precīzi ar milimetru precizitāti un ik pa 5 gadiem tie koki tiek pārmērīti. Un tad, kad mēs šo 16 tūkstošu parauglaukumu saliekam vienā sistēmā, tad mēs iegūstam informāciju, cik tad Latvijā meža ir hektāros un cik tad Latvijā šajos hektāros ir kubikmetri. Un kā ik pa 5 gadiem šis meža stāvoklis ir meža struktūra mainījusies. Tā ir monitoringa būtība. Pateicoties monitoringā iegūtajiem datiem, ir iespējams prognozēt koku augšanas gaitu, kas dod iespēju plānot, kādi meži Latvijā būs nākotnē, kāda būs meža loma oglekļa piesaistē un dažāda veida klimata saistība īstenošanā. Šobrīd Silavas zinātnieki meža monitoringu veic jau 4. 5 gadu ciklā. Lauku darbi tas ir tie 9 mēneši gadā, tad tos 3 mēnešus atlikušos tiek vadīti dati. Datubāzē un pēc tam veikt aprēķini. Viņš ir drīzāk tāds fizisks darbs, ka tev ir jābūt gatavam no aprīļa līdz oktobrim, novembrim, praktiski jebkuros laikapstākļos iet uz mežu, mērīt, iet tālus gabalus, jo ceļu jau tīklus jau mums kāds viņš mums Latvijā ir mežos tāds ir, un tad ir jābūt gatavam brist purvos, runāties ar cilvēkiem, stāstīt, skaidrot, un ka viņa mežam nekāds ļaunums no tā neceļās, kad visi vienkārši kopējā valsts labuma dēļ mēs teiksim, lai mēs zinātu precīzāk, kāds mums tas mežs ir, ka vienkārši mēs mēram šos laukumus. Cilvēkiem, kuri interesējas par mežu, noteikti pārsteigums ir tas, ka Latvijas meža platība nesamazinās. Latvijā koksnes krāja ir 680 miljoni kubikmetru. Tas varbūt šķiet daudz vai maz, nu it kā tas ir daudz. Katru gadu Latvijā nocērta apmēram 15 miljonus no šiem 680 miljoniem. Tātad pārējie koki turpina dzīvot, turpina augt un ražot nu šo pēdiņās zaļo zeltu. Un, ja mums Latvijā meža platība ir apmēram 3,2 miljoni hektāru, jeb vairāk kā pusi no Latvijas teritorijas, tad tas gatavais izaugušās kokaudzes aizņem apmēram 1 miljonu hektāru. Tātad trešā daļa tie izaugušie koki un pārējās divas trešdaļas, nu, protams, ir jaunaudzes un meža dažādās attīstības stadijās. Iespējams, ka tas varbūt ir cilvēkiem pārsteigums, jo kaut kāda retorika, jeb novērojumi, kā es teicu, sākumā braucot ar automašīnu vai nolaižoties lidostā, ir varbūt kādam nedaudz savādāk, bet mēs salīdzinām šos datus un pieņemam kādu citu informāciju, ja viņi ir iegūta vismaz ar tik pat precīzām metodēm, kā strādā zinātnieki.